So I hope everyone. Es ceru, ka visi ir atgriezušies, un tad nu esam otrajā daļā. Es ļoti priecājos, ka mums jau kafijas pārtraukuma laikā arī bija interesants diskusijas. Es domāju, ka arī pēc šīs sesijas daļas turpināsies. Mēs tagad runāsim vairāk par darbiniekiem un ģimenēm, locekļiem, cilvēkiem, kam ir demens. Es aicinu visus, kam ir nepieciešams tulkojums, paņemt arī austiņas. Pirmais stāsts būs latviešu valodā, un mūsu ārzemniekiem ir būtu jāpaņem austiņas. Ines Lagzdiņa, kur jūs esat, Inese? Tā mēs dzirdēsim personīgu stāstu. Inese, mēs jūs gaidām šeit. Tā, lūdzu, vārds jums, Inese. Labdien visiem! Mans vārds ir Inese, un es šodien mēģināšu jums mazliet izstāstīt par to, kā ir dzīvot kopā ar cilvēku, kam ir šī diagnoze demence. Nu, parasti ir tā, ka sabiedrībā valda tāda stereotipi, ja, ka ir ļoti grūti kopt paralizētu slimnieku, tādu slimnieku, kurš par sevi pats nespēja parūpēties. Es nevienu brīdi nenoliedzu, ka tā tas arī ir, ja, bet gribētu dalīties pieredzē, kā tas ir, ja mājās atrodas tuvinieks ar diagnozi demence. Mēs visi zinām, kad nedrīkst nekādā gadījumā atstāt mājās bērnu vienu pašu līdz 7 gadu vecumam. Viņš nedrīkst atrasties viens uz ielas, bet, diemžēl, demences pacienta gadījumā tas ir tas pats, tikai vēl daudz, daudz bīstamāk. Es droši vien neesmu izņēmums, un to jums teiks lielākā daļa no cilvēkiem, kas ir saskārušies ar šo diagnozi demence. Tā ir vecela emociju gamma, kas sākas ar absolūti pilnīgu neizpratni par to, kas notiek. Tu vienkārši jūti, kad kaut kas nav tā, kā vajag. Apmeklējot savu tuvinieku, var pamanīt izmaiņas viņa uzvedībā. Lietas vairs neatrodās tur, kur viņas parasti ir atradušās. Bet viss, nu, it kā pagaidām vēl ir labi, ja? Jo kuram gan nav gadījies kaut ko piemirst, pazaudēt. Tavs tuvais cilvēks it kā tiek galā ar paša prūpi, pats var iziet pastaigāties un pats var atgriezties mājās. Ja tā ir pirmā reize, kad jūs dzīvē saskaraties ar demenci, tad tu to vienkārši neievēro, jo nav jau nekas absolūti nekas nopietns. Tomēr ticiet man, tas ir sākums. Paiet kāds laiks, citam tie ir mēneši, citam varbūt gads vai pat vairāk, un tu saproti, ka problēma jau ir nopietna. Tu vēl neapzinies, ka pie vainas ir tuvinieka slimība. Tu nespēji saprast, kādēļ cilvēks pēkšņi sāk runāt nepatiesību. Piemēram, mans pirmais šoks bija, kad mēs pēc kārtīgām, ļoti, ļoti labām brokastīm devāmies ciemos pie radiem. Un pirmais, kas tika pateikts tūlīt pēc sasveicināšanās, bija par to, ka ļoti, ļoti gribas ēst. Mēs taču neesam pat brokastojuši. Sākumā liekas, ka tas ir darīts it kā speciāli, lai tevi kaitinātu vai aizvainotu. Bet kamēr šie gadījumi vēl nenotiek bieži, tu vienkārši dusmojies, bet klusē. Tad kādu dienu sāk just, ka arī kaimiņi sāk skatīties uz tevi ar aizdomām. Jo izrādās, ka tu savu tuvinieku neapmeklē, nepalīdzi viņam. Viņam nav ne naudiņas, mājās nav pārtikas. Sākt šādiem cilvēkiem taisnoties un skaidrot, ka tas nav taisnība, ir kaut kā nērti. Un, ziniet, cilvēki arī netic, jo mēs parasti esam pieraduši ticēt vairāk sliktajam nekā labajam dzīvē.
Tikai tagad, kad pilnībā es esmu izpratusi visu šo te slimības gaitu, es saprotu, ka rīkoties vajadzēja uzreiz tajā pašā mirklī. Pirmajā mirklī, kad likās, ka kaut kas nav tā kā parasti, jo tad, kad praktiski jau ir zudusi domāšana, orientācija, pat atrodoties mājās, nerunājot par atrašanos ārpus ierastā dzīvokļa, šādu cilvēku vairs nedrīkst atstāt vienu neuz mirkli. No rīta, pabarojot un apģērbjot cilvēku, nav iespējams doties uz darbu, jo pat pēc pusstundas, tad, kad atnāk asistents, lai pavadītu viņu, piemēram, uz dienas centru, cilvēks jau ir paspējis noģērbties un aiziet gulēt, jo viņš nesaprot, vai tas ir rīts vai vakars, viņš nesaprot, vai ārā ir vasara vai ziema, kā būtu jāapģērbjās. Vislielākās problēmas, protams, rodās ar ēšanu un personisko higiēnu. Visgrūtākais ir tieši ūdens procedūras, un tās tiek veiktas tikai ar ļoti, ļoti lielu pierunāšanu. Par to, ka cilvēks ir paēdis, tiek aizmirsts jau pēc dažām minūtēm. Paliekot mājās vienatnē pat uz īsu brīdi, visu laiku tiek mēģināts kaut ko darīt. Sākumā tās bija neeksistējošu dokumentu meklēšana, tad pazudusi nauda vai vērtīgas mantas. Nu, labākā gadījumā tās ir atvērtas atvilknes, pārkārtotas paslēptas mantas. Sliktākais scenārijs – tā ir ieslēgta veļas mašīna, ieslēgta elektriskā plīts, uz kuras tajā brīdī ir nezin kāpēc novietoti plasmas strauki. Mājās jums pilnīgi viss ir jāiekārto tā, lai nebūtu pieejamas nekādas bīstamas darbības. Tas ir, piemēram, ar paslēptiem slēdžiem aprīkota plīts, grūti pieejamas neaizsniedzamas elektroierīces, labi noslēpti asi priekšmeti. Viss tas turpinās tik ilgi, kamēr kādā brīdī tu vienkārši saproti, ka atmiņas traucējumi novērojami jau tādā pakāpē, ka tie traucē ikdienas aktivitātēm un padara dzīvošanu, neatkarīgu dzīvošanu praktiski par neiespējamu. Šeit es pat vispār nerunāšu par jaunas informācijas apguvi, kas bija iespējama slimības sākumā. Pēc tam, diemžēl, pazūd arī agrāk iegūtās zināšanas. Pagāja aptuveni 5 gadi no brīža, kad cilvēks vēl spēja atcerēties jaunības notikumus, varēja noskaitīt bērnībā iemācītu dzejolīti vai nodziedāt dziesmu. Pastaigas laikā varēja atpazīt māju, orientēties tuvākā vai pat tālākā apkārtnē, taču nevarēja atminēties notikumus, kas notikuši pirms dažām stundām vai pat minūtēm. Nevarēja, piemēram, nosaukt precīzu mājas adresi, izstāstīt, kā uz turieni nokļūt, ar kādu transportu ir jābrauc. Mūsu gadījumā visilgāk saglabājās tieši mīlestība pret mūziku. Un ar nelielu palīdzību, atgādināšanu, mēs kopīgi mēdzām atcerēties dziesmu vārdus. Diemžēl slimībai progresējot, visas šīs iemaņas izzuda. Šie aptuveni 5 gadi, ja, ir tas laiks, kad tu saproti, ka tuviniekam ir traucēta domāšana, plānošana, elementāra ikdienas lieta organizēšana. Sākumā tās ir nelielas grūtības veikt ikdienas aktivitātes, sagatavot ēdienu, iepirkties, sakopt māju. Vēlāk tā ir pilnīga atkarība no apkārtējo palīdzības. Sākumā pietika ar uzraudzību, dienas tika pavadītas aprūpes centrā, uz kuru varēja nokļūt pat pati. Pēc tam, kad mēs kopīgi bijām izstaigājuši šo te maršrutu turp un atpakaļ, vēlāk tas jau tika veikts ar asistenta palīdzību. Tomēr arī šīs spējas, diemžēl, beidzās ļoti ātri.
Trakākais, kas bija, radās neizskaidrojamas bailes no pārvietošanās sabiedriskajā transportā. Kā vienīgais risinājums bija visu ceļu ar cilvēku sarunāties, atkārtot vairākas reizes katru veicamo nākamo darbību. Piemēram, tas bija tā, ja mums jābrauc vēl trīs pieturas, tūlīt mēs pārsēdīsimies citā trolejbusā, un tā visu laiku. Ko es ievēroju, ka brauciena laikā nekādā gadījumā nedrīkstēja sarunāties pa telefonu. Tas uzreiz radīja kaut kādu neizskaidrojumu satraukumu, ja līdz pat ģībšanai, līdz samaņas zudumam. Vissliktākais, protams, mums mājās bija tieši COVID-19 laiks un šie ierobežojumi pandēmijas laikā. Te gan man jāsaka, ka mums ļoti paveicās ar dienas aprūpes centru, jo pat COVID laikā, ievērojot visus ierobežojumus, šis centrs turpināja darboties, un mēs varējām viņu apmeklēt. Pēc manām domām, jau sajūtot tieši pirmos atmiņas traucējumus un ievērojot, jebkāda veida dīvainības uzreiz ir jāvēršas pie ģimenes ārsta vai psihiatra un jāmēģina tuvinieks pierunāt uz šo te dienas centra apmeklējumu. Tikai regulāras nodarbības spēja aizkavēt demences progresēšanu un ir cerība, ka jūsu mamma vai tētis ilgu laiku spēs dzīvot nosacīti pilnvērtīgu dzīvi. Mēs vienkārši neesam informēti par šo slimību un vismaz sākumā nesaprotam, kas vispār notiek, kāpēc māmiņa vai tētis ir kļuvuši par kašķīgu bērnu un kāpēc mašīnas vai dzīvokļa atslēgas, kuras jūs nolikāt uz galda, pēkšņi atrodas nevis ierastajā vietā, bet gan ledusskapja saldētavā. Pēc manām domām, tas ir ļoti svarīgi tieši visas sabiedrības izglītošana un informēšana par šiem te demences simptomiem un slimības gaitu. Vismaz es pati varu pateikt, ka es nespēju atpazīt problēmu pašā sākumā un sākt darboties tad, kad šis te efekts būtu bijis vislabākais. Mēs visi zinām, cik svarīga ir sabiedrības vakcinācija, agrīna vēža diagnostika, bet mēs neesam informēti par demences agrīnu noteikšanu. Ieraudzīt tieši pirmās pazīmes varam tikai mēs, tuvinieki. Pats cilvēks aizejot pie ārsta vienmēr apgalvos, ka ar viņu viss ir labi, viss ir kārtībā, viņš ir pats veic visus mājas darbus, viņš visu var un visu spēj pats. Tikai mēs, tuvinieki, redzam, kas notiek īstenībā. Uzmanība, pēc manām domām, būtu jāpievērš arī demences slimnieku tuvinieku izglītošanai un informēšanai par šo te slimības norisi un atbalsta sniegšana viņiem, lai mazinātu tieši izdegšanas risku. Kop demences pacientu ir ļoti smags uzdevums. Ir nepieciešama ārkārtīga pacietība, lai nedusmotos par vieniem un tiem pašiem jautājumiem, lai nedusmotos par pazudušajām mantām. Noteikti ir jālūdz palīdzība saviem tuviniekiem. Protams, ja tādi jums ir. Ja. Vai vienkārši, ja viņu nav, tad apkārtējiem vai profesionāļiem, jo bez šīta atbalsta, izdegšanas risks ir ļoti, ļoti augsts, un tas apdraud ne tikai kopšanas kvalitāti pašam šim te demences pacientam, bet gan arī pieliek punktu paša kopējai karjerai un pat iespējai strādāt jebkura veida darbu. Jo jūs taču saprotiet, nu, jūs nespējat pat elementāri aiziet uz veikalu iepirkties, kur nu vēl doties uz darbu, ja, ja tajā brīdī mājās nepaliek kāds cilvēks, kurš uzrauga šo te jūsu tuvinieku. Nu un, kā risinājums, protams, ir dienas centra apmeklējumi, kas ir ļoti pozitīva lieta, ja, un pēc manām domām, kas palīdz vis vairāk.
Tas ir risinājums līdz tam brīdim, ja, kad jūs savu tuvinieku, diemžēl, esat spiest ievietot jau ilgstošas aprūpes iestādē. Tas, pēc manām domām, ir ļoti sāpīgs brīdis. Un šim brīdim cilvēks vienkārši nav gatavs. Tu ar prātu saproti, ka tas ir jādara, bet ticiet, man sirds saka kaut ko citu. Pietiek ar vienu gaišu mirkli, pietiek ar skatienu, ja, kurš pēkšņi vienā brīdī noskaidrojās, un tajā var saprast, ka tevi atpazīst un mīl. Kaut gan vēl 10 minūtes atpakaļ tika uzskatīts par svešu cilvēku. Ar to samierināties ir ļoti grūti, un šeit ļoti, ļoti ir vajadzīgs atbalsts. Kaut vai apspriesties, aprunāties ar tādiem pašiem cilvēkiem, paklausīties, kādas ir viņu problēmas, kā viņi risina šīs te problēmas. Mums latviešiem ir tāds teiciens – dalīta bēda ir pusbēda. Un varbūt, protams, es runāt par to varu ļoti ilgi, ja, un diemžēl te ir vairāk šī te negatīvā kā pozitīvā, bet es gribētu uzsvert varbūt dažas pēc manām domām galvenās problēmas. Ļoti sarežģīti ir iegūt invaliditātes grupu šādiem te slimniekiem tieši slimības sākotnējā stādijā. Tajā brīdī, kad šī palīdzība būtu vis efektīvākā, bet bez invaliditātes grupas nav iespējama, piemēram, asistenta piesaistīšana. Ir jādara viss, lai panāktu vismaz otrās grupas piešķiršanu, jo tādā brīdī pienākās asistents, bet ar viegliem kognitīviem traucējumiem, diemžēl, piešķir tikai trešo grupu. Un trešai grupai asistenta vienkārši nav. Vēl, protams, dienas aprūpes centru pieejamība un vairāk gribētos, lai cilvēkiem ir zināšanas, kā uz šādiem centriem nokļūt. Vajadzētu vairāk informēt sabiedrību par iespējām, cik var agrāk noteikt diagnozi, lai jūs varētu regulāri vadāt šo te savu senioru uz dienas centru, tieši uz nodarbībām un pats normāli, pilnvērtīgi turpināt strādāt. Nevis gaidīt to brīdi, kad vienīgā vajadzība ir tikai aprūpe un uzraudzība. Nu, un, protams, pēdējais ir diezgan garās rindas uz šiem te diennakts aprūpes centriem. Un, protams, arī finansiālais aspekts, jo ievietot savu tuvinieku tiešām labā un kvalitatīvā vietā, nu, tas, diemžēl, ir ļoti, ļoti dārgi. Nu, tas būtu arī viss. Paldies par jūsu uzmanību, un es ļoti ceru, ka varbūt kādam šī te informācija bija noderīga un ļāva kaut ko pārdomāt. Paldies! Paldies, Ines, par šo stāstu, par drosmi un spēku dalīties tajā, un arī par konkrētajiem ieteikumiem un arī aktualizēšanu dažādu aspektu. We continue our... Mēs turpinām konferenci ar vēl vienu prezentāciju par to, kā sagatavot radiniekus demences pacientu apkopēji un aprūpēji. Bet, ja jums ir jautājumi Inesei, mēs tos pataupām jautājumu atbilžu diskusijai pēc nākamās prezentācijas. Un tagad došu vārdu Laurai Rautienainai no pašpalīdzības grupas, par pašpalīdzības grupas stiprināšanu demencē agrīnā stadijā. Viņa ir no Somijas apvienības senioru labklājībai un pastāstīs par darbu Somijā. Viņa ir veselības aprūpes darbinieku maģistra grāds, un viņa ir geontroloģe, tātad geriatrijas zināšanas speciāliste. Lūdzu, mēs aicinām Laura Rautiainenu. Liels paldies! Cienījamie kolēģi, konferences dalībnieki, vēlos
uzsākt savu prezentāciju ar pieredzes stāstu. Un tāpēc vispirms paskatīsimies video. Kā dzīvot labi ar veselības ar atmiņas traucējumiem? Es sāku brīnīties, kāpēc izskatās, ka lietas nokļūst citās vietās, kāpēc tās ir aizgājušas, pārcēlušās. Un es jums varu par to pastāstīt. Mēs secinājām, ka Lēnai kaut kā jocīgi uzvedās, vai ka ir problēmas nosaukt dažādas lietas. Un, ja teicāt, ka padod man vienu lietu, viņa iedeva pilnīgi citu lietu. Un pēc tam reiz vasarā mēs gatavojām kopā ēdamo. Un tad, nu, jautājums, kā mēs vispār pamanījām Lenas atmiņas traucējumus? Jā, pirms dažiem gadiem, tas bija apmēram pirms 3 gadiem, kad tā tas izskatījās, ka kaut kas nav tā kā vajag, jo es visu laiku biju ļoti vērīga, un viss bija kārtībā, viss tika nolikts savās vietās, un pēkšņi tās lietas sāk pārvietoties, piemēram, katliņš atradās glāžu plauktā, un tam līdzīgas lietas. Nekti jautājums, kad jūs paši sapratāt, ka kaut kas nav kārtībā. Mani viss sāka kaitināt, es kļuvu nikna, un es mēs visi nevarējām saprast, kas īsti notiek. Bija arī fiziskas problēmas. Piemēram, man likās kaut kāds īpatnējs sajūtas ausīs. Es nesapratu, neviens man nevarēja pateikt kāda vaina. Es nezināju arī, ko kam prasīt, pie kā vērsties. Un tad es devos pie ausu ārsta un sacīju, ka un devos pie acu ārsta un teicu, man ir kādas problēmas ar redzi. Un tad ir, es brīžiem nevarēju saprast, kur kas atrodas. Uz galda taustījos pēc rakstām lietas. Un tad izrādījās, ka problēma nav saistīta ar manu redzi. Bija grūti noticēt tam, kas ir, un mēs sapratām, ka mums ir jāmaina tas, kā mēs dzīvojam, jo mums nebija iepriekš pieredze ar cilvēku, kuram klibo atmiņa. Es domāju, ka ir jāpieņem situācija, un tad uzradās tie atmiņas testi, kurus varētu izpildīt. Es atceros, ka pirmais tests, kuru iespējams ik viens zina, mēs uzzīmējam pulksteni, un Lenai bija jāveic šie testi, un viņai diezgan labi veicās, un saskaņā šiem rezultātiem nevajadzētu vispār ne par ko uztraukties, bet tad atmiņas māsiņa pajautāja kaut ko pavisam līdzīgu, bet negluži tādu pašu. Lena paskatījās uz zīmējumu un jau jautāja, kas tad viņai būtu jādomā. Viņa atbildēja, ka ja jūs neredzat ciparus ārpus pulksteniem. Un viņa teica, pareizi, tas ir tā tipiski Lenai, ka viņa tā rīkojās. Varbūt, ka viņa bija zīmējusi un nebija steigusies. Jā, bet patiesībā tas bija ļoti... Lenas, tā māsiņa norādīja uz lietu, kurai bija jāpievērš uzmanība, jo it kā nekas cits neparast zīmējumā nebija, tikai tie cipari. Un tad vēl viena lieta ar atmiņas testu. Atmiņa, arī pārējie atmiņas testi bija diezgan labi izpildīti, un mēs turpinājām, pamatojoties uz šiem testiem, kad nav par ko uztraukties, un joprojām nebija nekādi medikamenti, kas būtu jāizmanto, un tad tikai vienā reizē šis geriatrijas speciālists pajautāja, vai Lenai nav nekas pret to, ka mēs pārbaudītu viņas mugurkaulu. Un muguras smadzeņas skenēšanā nekas jauns netika parādīts. Un ļoti interesanti, jo visos gadījumos arī skrīningā neparādās kādas nebūtu izmaiņas. Un kā mainījās jūsu dzīve? Pirmais izaicinājums bija tas, ka es vairs nevarēju braukt ar auto.
It kā varētu, bet pēkšņi man bija tāda jocīga sajūta braucot. Un es tad sāku domāt, kāpēc lai es uzdrīkstētos braukt atkal. Tas ir viens no tipiskajiem simptomiem, un es domāju, ka visi šie cilvēki, kas ir, kam pasliktinās atmiņa, pieredz kaut ko tam līdzīgu. Ir tāda ļoti savāda nedrošības sajūta, nenoteiktības sajūta. Un liekas, ka tas izpaužas ikdienas dzīvē aizvien vairāk. Citādāk, ja jūs par to padomājat, ka nekas īpaši nav mainījies, mēs dzīvojam tieši tāpat kā iepriekš. Jā, tātad stāsts mūsu eksperts, un es gribētu arī pateikties Inesei par stāstījumu, un es domāju, ka šie stāsti mums ļauj saprast, kas īsti notiek, un mēs uzklausam cilvēkus ar demenci un arī viņu radiniekus. Šajā prezentācijā mans nolūks ir veicināt cerību un arī stimulēt idejas par iespējām, kā mēs varam veidot pašpalīdzības grupas un domāt par to, ka ir arī cilvēkiem paša pieredze. Un gribu citēt kādu dalībnieku šādā grupā. Es esmu pateicīgs, ka varēju piedalīties šajā grupā. Man dzīvesbiedrā atmiņas traucējumi ir ļoti agrīnā stadijā, un labākais šajā grupā bija noderīgā informācija un atbalsts. Šī grupa ļauj man justies drošāk, un es saprotu, ka ir iespējams dzīvot arī ar labi dzīvot ar šīm te atmiņas traucējumiem. Varbūt tas ir nedaudz citādāk, ir jāpievērš uzmanību citām lietām, bet dzīve tomēr turpinās. Kā Lena sacīja arī video, un mēs dzirdējām no Pija Pulkinena par to, ko mēs darām Somijā. Un es esmu vēlamos pateikt, ka agrīna diagnosticēšanā atbalsts un pašpalīdzības prasmes ir ļoti svarīgas, kad sākās atmiņas traucējumi, un es domāju, ka mums būtu jāatbalsta gan cilvēki, kam rodās atmiņas traucējumi, gan arī viņu tuvie cilvēki, jo viņi visi ir kopā, viņiem ir jāpalīdz šajā kopīgajā laivā airēt vienotā virzienā. Un mums ir izveidota pāru apļi, un tiek veidoti Somijā kopš 2011. gada un 2014. gadā, un pēc šī pētējuma mēs redzam, ka ir ļoti labi rezultāti, ka šādā veidā mēs atbalstam pacientus ar demenci, un rezultāti redzam arī gan šajā te spējā izteikties, gan arī pulksteņa zīmēšanas testa izpildē. Un mums ir arī klīniski nozīmīgi rezultāti. Un mēs redzam, ka cilvēkiem ar atmiņas traucējumiem un viņu dzīvesbiedriem dzīve ir uzlabojusies, un katrā ziņā to ir iespējams turpināt normālā veidā. Un mēs arī redzam, ka ja mēs skatāmies no izmaksu viedokļa, mēs redzam, ka samazinās, tad nepalielinās kopējās izmaksas, tas ir izmaksu neitrāla darbība, bet arī iepriekš mēs dzirdējām par šo atmiņas ietvaru, tad ir iespējams ietaupīt naudu, ja tiek organizētas šādas pašpalīdzības grupas, un par ko tad mēs īsti šeit runājam. Tātad tas ir grupu iejaukšanās balstīta uz pierādījumiem, kuru izveidojusi Somijas
vecāku gadagājumu ļaužu labklājības asociācija. Šeit tiek izveidoti šādi vecāka gadagājuma pāri, tad pāru apļi, 8 līdz 10 pāri, kuri saņem informāciju un atbalstu. Un šo grupu vada 4 grupu vadītāji, kuri izmanto uz klientu centrētu pieeju, tie viņi ir uz mērķu orientēti, viņi cenšas iedrošināt šos cilvēkus, uzņemties atbildību par savu dzīvi, tātad palīdz šos te atbalsta pasākumiem un arī informāciju atbilstoši dalībnieku tiešajām vajadzībām. Tātad tas ir noslēgtas grupas modelis un doma ir uzlabot labklājību šiem cilvēkiem ar demenci un viņu partneriem vai dzīvesbiedriem. Grupa tiekas 8 reizes 2 mēnešu periodā un tātad nodarbības ir 3 līdz 4 stundas. Un, kad grupa sākās, nevienu jaunu locekli netiek, nevienu jaunu pāri nepievieno šai grupai. Un galvenais grupas iegums ir šie ir paši dalībnieki, jo ir ļoti svarīgi, lai viņi ņemtu vērā, tātad tiek ņemt vērā viņu vajadzības, viņiem ir nepieciešams līdzās esošo cilvēku atbalsts un arī šīs gaidas no grupas. Tātad šie te tiek intervēti dalībnieki sākoties grupas nodarbībām, un tad mēs zinām, kādas ir vajadzības, kāda informācija nepieciešama, kādas ir vēlmes, un intervija tiek izmantota arī, lai meklētu, kā viņiem uzņemties atbildību par savu dzīvi, kādas ir tieši vajadzības, ko viņiem patīk darīt brīvajā laikā, un kā viņi var sadarboties veiksmīgi, un tiek rakstīts plāns katram dalībniekam, tiek dots pirms grupa sākās, un to mēs darām, lai tad visiem būtu kopīgs mērķis, informācija, un arī mēs noskaidrojam, kāds atbalsts ir nepieciešams. Un ikvienu dalībnieku apmāca arī Somu labklājības asociācija, kas aprūpē vecāks, senioru labklājības asociācija. Un šeit, labajā pusē, jūs varat redzēt attēlu, kurā ir parādīts, kā šī pāra grupa ir organizēta. Vispirms ir intervija, saruna, un tad atkal pēc tam jau tas notiek individuāli. Un koordinātori, kādi koordinātori loma, sākumā viņiem ir tādi, viņi vien samazina savu iesaisti, un dalībniekiem, savukārt dalībnieku loma palielinās laikam ejot, un arī viņu pašpārvaldes prasmes palielinās. Ir notiek arī citi procesi. Vidū ir šie te pāru grupas un tur savukārt notiek māc cilvēkiem skatīties no dažādiem skatu punktiem, kā strādāt, kā izturēties cilvēkiem ar demenci. Un tad mums ir arī individuāls atbalsts. Augšā mēs redzam cilvēkiem ar demenci. Viņi vēlas apspriest jautājumus, kas saistīti ar diagnozu, praktiskus padomus, kā dzīvot savu dzīvi, kādas ir labās lietas, kādas ir viņa dzīve. Un tad partneri, dzīvesbiedri, viņi runā par savām jūtām, viņi pastāsta savu pieredzi, savus, pa ko viņi uztrauc, pastāsta par to, ka kas ir, kādā veidā viņiem ir izdevies kaut ko uzlabot. Mēs domājam, ka attiecības starp pāriem
ir ļoti svarīgas. Tā ir viena no svarīgākajām lietām, kas mums jāņem vērā. Un tad cerība. Mēs zinām, ka saistībā ar demenci ir daudz stigmas, ka tas padara dzīvi grūtāk. Un mums ir jāmaina šis skatu punkts no bezcerības uz cerību, jo atbilstoši pētījumiem mēs zinām, ka cerība samazina depresiju, nemieru, tā var uzlabot dzīves kvalitāti un tā var arī uzlabot dzīves uztveri. Tāpēc es teiktu, ka cerība ir pamata sastāvdaļa, strādājot cilvēkiem ar demenci un pāru apļi var uzlabot cerību un dot arī tādu dzīves turpinājumu sajūtu. Un dalība pāru šajos pāru apļos var arī uzlabot pašpārvaldes prasmes. Nu, kā labāk tikt tas jau galā. Un vidējais dalībnieki vecums ir apmēram 76, 78 gadi un vairums dalībnieki, kas ir saņēmuši šo diagnozi, tie ir vīrieši un partneri, dzīvesbiedrins ir sievietes. Un diagnoze ir uzstādīta pirms 1 līdz 2 gadiem agrāk. Un te ir attēls, kas rāda tos faktorus, kas saistās ar apmierinātību ar dzīvi šajā pāru grupā. Un ietekmē dzīves apmierinātību. Un šo informāciju balstās 2020. un 2021. Gadā veiktajām aptaujām. Un te jūs redzat, ka apmierinātība ar dzīvi šiem vecākajiem pāriem pozitīvi korelē ar to, kā viņi tiekās ar citiem cilvēkiem, ka viņi jūtas droši un ir apmierināti ar attiecībām. Un te arī jāņem vērā attiecības, kādas ir ar dzīvesbiedri. Viņi daudz neplānoja savu dzīvi nākotnē un grupā. Viņi saprata, kāpēc viņiem tas ir jādara, kāpēc jābūt aktīviem un kāpēc jāplāno savu turpmākā dzīvi. Un šie trīs paralēlē grupu procesi arī izpaust jūtas, saņemt jaunu informāciju ir svarīgs visiem iesaistītiem. Un te jūs redzat atgriezeniskās saites rezultātus cilvēkiem, kas piedalās šajā procesā. Vairums dalībnieku, kā jūs redzat, ir ļoti apmierināti ar dalību šajā grupā. 95, 98, 99% ieteiktu piedalīties šajās grupās arī citiem. Tik uzlabots pašpārvaldes prasmes, kā labāk tikt galā pašam. Un vairums šo grupu turpina arī tikties, arī pēc tam, kad vairāk nekā puse grupu turpina tikties arī bez koordinātora. Manuprāt, tas ir ļoti svarīgi, jo koordinātori var sākt jaunu grupu un savukārt šis te atbalsts turpinās, bet tu jau tas ir ļoti svarīgi. Domāt par pašpārvaldes, kā tik labā galā ar sevi šīs prasmes, kā attīstīt un kā būt atkal atbildīgam par savu dzīvi. Pašās beigās es vēlos pateikt vēl vienu, manuprāt, ļoti svarīgu lietu. Mums ir laba informācija par šo pāru apļu modeli, bet ir cilvēki, kas dzīvo vieni paši, bez tuviniekiem. Vismaz Somijā tas tā ir. Varbūt palielinās to cilvēku īpatsvars, kas dzīvo vieni paši. Tāpat palielinās arī šo ar demencijas slimots cilvēku skaits, kas dzīvo mājās vieni paši. Un viņiem arī ir vajadzības
kas ir līdzīgas, un viņiem arī ir nepieciešams iesaistīties, apgūt, iemācīties tikt ar sevi galā, domāt par nākotni, un šajā pāru aplī viņi iemācās informāciju par fiziskām aktivitātēm, par pārtiku, par juridiskiem dokumentiem, ko nozīmē, piemēram, juridiskā pilnvara, no kādas vajadzības viņiem ir ilgtermiņā saistībā ar veselības aprūpi. Kādā veidā, lai padarītu šos soļus tā kā mazākus, īsākus, lai varētu pāriet no viena vajadzību posmu uz citu. Un tas ir kas jauns, ko mēs esam sākuši, par ko domāt, kā apieties tieši strādāt ar cilvēkiem, kas dzīvo vieni paši. Taču visvarīgākais te arī, protams, ir paši cilvēki. Mums viņi ir jāuzklausa, šie seniori, un kas viņiem ir sakāms. Un tai arī esmu savas prezentācijas beigās. Paldies par uzmanību. Paldies, Laura, par jūsu prezentāciju. Un tagad ir laiks jautājumi. Varbūt, Laura, varbūt jūs vēlaties palikt no jūsu vietas. Ja? Labi, labi. Vai mums ir jautājumi Laurai? Sāksim ar klātesošiem, un tad pāriesim pie jautājumiem internetā. Tā drosmīgie lūdzu paceliet rokas, uzdodiet jautājumus. Viens jautājums man, jūs pieminējat, ka ir problēma, ka cilvēkiem ar demenci, viņi atsakās sadarboties, viņi nevēlas apmeklēt šos centrus. Vai līdzīga situācija ir ar tiem pāriem, ka nevēlas apmeklēt šos apļus? Un partneriem ir kaut kā nepieciešams, kāds tās tie darbības, kas tiek veikts, lai nonāktu šajā centrā. Paldies, atbildi. Labs jautājums. Es domāju, ka ir svarīgi, ka gan cilvēki ar šiem atmiņas traucējumiem, gan dzīvesbiedrs, ka viņi vēlas būt grupā, jo grupa nav visiem, ir nepieciešama arī individuāla terapija, individuāla palīdzība, un grupu var arī nebūt jums piemērot. Taču viena no lietām ir tas, ka šie koordinātori spēlē lomu, ka viņi iedrošina cilvēkus piedalīties, ka viņi jūtas gaidīti šajās grupās. Viņiem ir šī tiek dota iespēja, viņi var pārdomāt, viņiem nav obligāti jāpiedalās, viņi netiek tikai nosūtīti uz to grupu. Tā ir iespēja, un varbūt arī kādreiz pat nav īstais brīdis, bet pēc 6 mēnešiem šie cilvēki lemj, ka jā, mēs vēlamies tagad piedalīties, mēs esam gatavi, un Somijā mums ir ļoti laba sistēma tādā ziņā, ka pāri, kas apmeklē atmiņas klīnikas vai geriatrijas centrs, tad tiek pieminēta šī iespēja, pāri terapija. Viņi saņem informāciju, viņiem ir laiks pārdomāt, un tad koordinātors sazinās, un tad, ja viņi ir apstrādājuši šo informāciju, pārdomājuši to, bet savukārt jau pašās grupās, mēs runājam par to, kā, piemēram, tieši jau risināt jums aktuālās jautājumus, kad ir īstais brīdis pieņemt palīdzību, kad ir atpazīt jūsu vajadzības, lai jūs nenonākt pārāk liels slodzes apstākļos. Un reizēm dzīvesbiedriem ir jādomā, vai viņi vēlas būt šis neformālais aprūpētājs. Viņi reizēm domā, bet ja ne es, tad kas? Bet es savukārt domāju, ka ļoti svarīgi ir, kad jums ir šī iespēja arī apspriest šīs lietas. Cilvēki ar demenci, viņi arī domā, es nevēlas, piemēram, būt apgrūtinājums manam partnerim, manai sievai. Es nevēlas padarīt viņu dzīvi grūtāku. Ko lai es daru? Vai man jābūt aktīvākam? Vai man ir, piemēram, jānodarbojas ar kaut kādu dārzniecību, piemēram? Ir viņi, mēs nonākam līdz plānam, un tas, manuprāt, palīdz arī pielāgoties tikt galā šajā situācijā un dzīvē ar demenci. Vai ir vēl jautājumi?
Vispirms no zāles. Jā, es redzu, lūdzu. Tātad, vai es pareizi sapratu, ka organizē veselības aprūpes iestādes, vai nu tas ir geriatrijas centrs? Es atvainojos, varbūt mazliet ļausim Laurai uzlikt austiņas, lai dzirdētu tulkojumu jūsu jautājumu. Mm-hmm. Tūdaļ. Ready? Jā. Tātad, mans jautājums ir, kas organizē šīs te pāru, nu tātad terapijas grupas, un kas finansē šīs te aktivitātes? Es sapratu, ka it kā veselības aprūpes iestādes vai geriatrijas centrā tātad tiek veidot šīs te nu, pāru aplis vai varbūt arī kaut kur citur un kas finansē šīs te aktivitātes. Jā, paldies. Tātad pagaidīsim tulkojumu. Vai jūs esat gatavi atbildēt? Jā, paldies. Tas, manuprāt, ļoti labs jautājums. Asociācija ir nevalstiska organizācija un mūs finansē sociālo lietu un veselības ministrija. Mums nav mūsu grupa. Mēs apmācam koordinators un koordinātāriem varbūt dažāda izglītība, piemēram, labklājība vai dažādas organizācijas, Alzheimer asociācija vai neformālās aprūpes asociācija. Un dažreiz mums ir ļoti labi piemēri, ka dažādas organizācijas strādā kopā, piemēram, daži koordinātori ir no veselības aprūpes pieredze vai atkal Alzheimer, un tad šīs organizācijas tās apvieno savus resursus, un tādā veidā ir mazāk spriedze par saistību ar finansējumu, taču dalībniekiem tas, protams, ir bez maksas. Viņi ierodas ar sabiedrisko transportu, viņi maksā par savu kafiju vai maltīti, bet pati dalība grupā ir bez maksas un vairums izmaksas ir no dažādām organizācijām laiks, resursi tieši jāmaksā par šo, ko grupa tieks, kā arī grupas koordinātori saistītās izmaksas un vairums koordinātori ir sociālās aprūpes speciālisti, taču mums ir arī brīvprātīgie, kas vēlas būt piedalīties šajās grupas aktivitātēs. Vai es atbildēju uz jautājumu? Saņēmāt atbildi uz jautājumu. Paldies. Jā. Vēl viens jautājums, lūdzu. Ja es gribētu pajautāt iepriekšējā runātāja Inesei, ja viņa ir. Jā, Inese, es gribēju tieši atgādināt, ka Inese arī var uzdot jautājumus. You can also ask questions to Inese, previous speaker as well. Inese, vai tiek nodrošas? Bet jūs latviski tulku jautāsiet. Nu, Inese latviski, jā. Inese, vai jūs mums tulki? Jā, izmanto pa visu Lūdzu. Naudu. Paldies tulkiem. Es gribēju pajautāt, tieši sasaistot abas divas runātājas, kā Inese vērtē vai Latvijā vai Rīgā, droši vien no Rīgas, cik tuvinieki paši ir gatavi, nu, teiksim, veidot šādas vai iesaistīties, ja būtu tādas atbalstu grupas, iesaistīties šādās aktivitātēs, jo patiešām mums, vismaz man tāds iespējas ir radies, tas primārais fokus ir uz to, teiksim, ar slimības jeb problēmas skarto cilvēku un varbūt mazāk uz atbalstu tuviniekiem. Kā Ines vērtē, cik tuvinieki būtu gatavi iesaistīties vai no atbalstu grupās vai teiksim, nu vairāk vai mazāk profesionālās, vai nu mazāk profesionālās vai profesionālākās atbalsta grupās, es šeit vairāk arī jautāju no tādu viedokļu, vai būtu tāds kā iedzīvotāju pasūtījums publiskajam sektoram kaut ko darīt šajā virzienā, kā viņi vērtē. Varbūt ir vēl kāds cits, kas arī var šo savu pieredzi pastāstīt, cik cilvēki gatavi. Jā, paldies par jautājumu. Inese, kur jūs esat? Es neredzu Inesi. Nē, jā. Inese, vai jūs esat pie mikrofona? Tad lūdzu vienkārši slēdziet mikrofonu. Un man nekās, ka beigās. Varbūt ir kāds cits. Jā, lūdzu, šeit ir pasaltā roka. Es gribēju arī paturpināt šo tēmu. Paldies arī par jautājumu. Paldies par prezentācijām un stāstiem. Žēl, ka Inese ir aizgājusi. Bet nu, es pārstāvu arī līdzīgi tipa dienas aprūpes centru, kas ir arī Ineses darba vieta. Bet tātad mūsu dienas aprūpes centrā mēs rūpējamies ne tikai par klientiem, bet arī par viņu tuviniekiem, un es ik pa laikam saņemu jautājumus, vai ir kaut kādi
kaut kādas atbalsta iespējas tieši tuviniekiem. Un arī, kamēr Laura prezentēja tās pašpalīdzības grupas pāriem, man arī radās iekšēji doma, ka vai to nevarētu paplašināt arī uz vecāku bērnu grupām, jo bieži vien tieši bērni ved savus vecākus uz šādiem dienas aprūpes centriem. Un es nebiju iepriekš varbūt aizdomājusies, ka būtu varbūt arī liederīgi un palīdzoši tās grupas veidot, iekļaujot šos cilvēkus ar demenci, jo nu, parasti tās atbalsta grupas ir tieši nu, tā kā atsevišķi tuviniekiem, lai sniegtu to atbalstu, bet arī, kad būtu tāda sadarbība kopā bērniem vecākiem vai vīriem, sievām un līdzīgi. Šobrīd vismaz mēs pamatā strādājam individuāli, sniedzot atbalstu, jo grupām vai nu nav tāds kopējs vienots laiks, vai mums ir arī mazliet valodu jautājums aktuāls, tad būtu latviski, krieviski. Līdz ar to šobrīd varbūt mums nav šis atbalsta forma tā ļoti izvērsta, bet es domāju, ka tas ir virziens, kurā domāt un ko varētu attīstīt noteikti arī tālāk. Paldies. Varbūt ir šeit klātesoši vēl kāds ar līdzīgu pieredzi, kas varbūt vēlas ko komentēt pie gan jautājumu, gan jūsu atbildes. Maybe someone with the... Kāds ar kādiem citiem komentāriem varētu varbūt? Man būtu arī jāorganizē šo te grupu koordinātoru apmācību. Jo nu, mēs nevaram tā vienkārši iedomāties, ka mēs tagad vadīsim tādu grupu. Tad tiešām ir ļoti jāizprot tā specifika un arī jāapmāc tie koordinātori. Vai tas notiek tā arī Somijā? Paldies par jautājumu. About the... Cilvēki, kur strādā šajās grupās, vai viņi ir Somijā apmācīti? Vai jūs runājat, ja par pāru apļiem, tad mēs apmācām šos koordinātorus, un tas ir aptuveni 6 mēnešus, un tur ir 5 apmācību dienas, un arī jūsu pašu pāru apļa vadīšana ir gan teorija, gan pieredze nu, par grupu modeli, kas palīdz uzturēt labas kvalitātes atbalstu. Un mēs arī reizi pārbaudām šajās grupās, vai visi šie elementi ir, un vai mēs varam tad dalīties šo, te, šo kvalitāti, jā, jo ir ļoti svarīgi koordinātors apmācīt. Tas ir viens no pirmajiem soļiem, un tam ir jābūt labā kvalitātē, lai šī te grupa funkcionētu veiksmīgi. Do you have a... Laura, vai jums ir pieredze apmācīt koordinātors no citām valstīm? Ja latviešu ieinteresētie koordinātori vai organizācijas vērstos pie jums vai no Lietuvas, vai no Igaunijas, a Igaunijai pašiem ir savs veids, kā viņi to dara? Jā, par pāru apļiem mēs neesam apmācījuši koordinātors citām valstīm, bet mums ir cita grupu intervence, tas ir draugu grupa, kur ir izstrādājusi Somijas asociācija, un tā ir izvēlēta kā viena no labākajām Eiropas Savienības praksēm garīgās veselības jautājumos. Un mēs apmācām citas valstis. Es domāju, ka tas ir pilnīgi noteikti iespējams, ir nepieciešams laiks, tas nenotiek vienas dienas laikā, bet var sagatavoties un izveidot grupas modeli. Jā, tas pilnīgi noteikti ir iespējams. Liels paldies par jautājumu. Vai ir vēl kāds jautājums no klausītājiem? Vai mums ir kaut kas arī slaido? Tieši saistas jautājums. Jā, viens jautājums no slaido. Esmu pamanījusi, ka Somijas pāru aplim ir šis rīks, kā iedrošināt dalībnieks uzņemties pašiem atbildību. Kā jūs to panāktu?
I think that the most... Es domāju, ka paši svarīgākie rīki ir informācija un aicinot dalībniekus iesaistīties. Jo mēs vienmēr runājam par to, ja jums ir informācija no grāmatas, no cilvēka, kurš ierodās lasīt lekciju, jūs varat paņemt tik daudz informāciju, kā jums ir. Jūs šo informāciju uztverat, bet tas nekur nenovēd. Ir nepieciešams laiks to šo informāciju pārdomāt un par to parunāt un runāt un izrunāt. Un tāpēc jums ir jāsaprot, kādas ir vajadzības, kāda informācija, un veicot šo te pašu pārvaldību, zinot savu dzīvi, jūs zinat, kādas ir jūsu vajadzības. Piemēram, vai jūsu pārtika ir, vai jūsu pārtika, ko jūs izmantojat, ir vienpusīga, vai tā ir dažāda, vai tad varbūt jums ir jādažādo. Un varbūt, bet piemēram, ar sociālajām attiecībām, ja jums nav daudz draugu, vai ne, jūs negribat ne ar vienu runāt, varbūt jums ir jāpaplašina paziņu lokus. Un tātad ir šie galvenie jautājumi, kas nozīmē, kas, jā, ļauj jums justies labi, dzīvojot arī ar demenci, tad jums, ko jūs pats iemācaties, un tad jūs sākat plānot nākotni. Tad šāda veida rīki, kas ir nepieciešami. Vai mums ir vēl kāds jautājums? Nē, slaido, vairāk citu jautājumu nav. Un tātad šeit klātesošiem vēl ir iespēja uzdot jautājumu. Ja nav, tad mēs varam pāriet pie nākamā runātāja, un mēs pārējam pie sadaļas par rūpēm par darbiniekiem, un klausīsimies par Maritas Strandenas prezentāciju no Norvēģijas Mākslas un Veselības resursu centra par kultūru un radošumu aprūpes darbā ilgstošas aprūpes institūcijās. Un... Marita mums stāstīs par kultūras jomu un nozīmi aprūpētāju dzīvē. Lūdzu, un pēc tam būs jautājumi, uz kuriem, labprāt, Marita atbildēs. Paldies, paldies, ka uzaicinājāt mani piedalīties šajā pasākumā un pastāstīt mūsu pieredzi. Un man tiešām šodien bijis ļoti interesanti klausīties jūsu prezentācijās. Es sākšu stāstīt par pētījumiem un par to, kā māksla ietekmē veselību. Un es domāju, ka jūs daudz esat dzirdējuši no Pasaules Veselības organizācijas, ka tika apkopoti pierādījumi par mākslas nozīmi un ietekmi uz cilvēka veselību. Un tas ir saistīts ar cilvēku, ar to, ka māksla var pozitīvi ietekmēt cilvēku veselību un labklājību. Mākslas nodarbības var būt ar dažādiem komponentiem, un tas viss var veicināt psiholoģisko un labsajūtu cilvēka rīcību un nonākt pie pozitīviem rezultātiem. Bet pētījumi tika veikti par angliski un krieviski rakstītiem materiāliem, un ļoti bieži mēs arī redzējām, ka tas ir ekonomiskā ietekmē no šādai sadarbībai. Pēc gada Skandināvi izveidoja savu pētījumu un papildināja šos te pētījumus, izmantojot dažādus papildu pasākumus un arī publicēja to, kā māksla, kultūra un veselība ir saistīta savā starpā. Un rezultāts bija tas pats, ka iesaistīšanās ir ļoti svarīga mentālai, jeb garīgai veselībai un cilvēka labklājībai. Un 2019. gadā pētījuma centrs secināja, ka savā pētījumā secināja tieši to pašu, un šis, kad un tika teikts, ka vai uzsaukums, ka mums ir, ka
jāpapildina esošās politikas ar aicinājumu iekļaut šīs te jomas veselības aprūpes sistēmā un izveidot Ziemeļvalstu mākslas un veselības pētniecības tīklus, kurā mēs labprāt aicinām jūs arī piedalīties. Un mums ir dažādi, veikti dažādi pētījumi. Hunt pētījums Norvēģijā, tad šāds tiek izmantots vairākās Skandināvijas valstīs, un šeit tiek aptaujāti iedzīvotāji, un kopš 95. gada tiek iekļauti arī ar kultūru saistīti jautājumi cilvēkiem, kur ir un secināts, ka cilvēkiem, kas piedalās kultūras aktivitātēs un dzīvē, ir daudz labāka dzīves kvalitāte kopumā. Un bez tam arī invidīdi, kuri ir kultūrāli, kultūras dzīvē aktīvi, viņiem ir daudz labāka veselība, viņi spēj labāk tikt galā ar dzīves dažādiem izaicinājumiem. Mūsu centrs ir nodibināts ar politisko domu un politisku atbalstu. Ministrijā mums arī veicina šo te kultūras iesaisti veselības aprūpes jomā un tiek izveidoti un pētīti dažādi nefarmakoloģiski rīki, kā atbalstīt cilvēkus dažādās dzīves stadijās un posmos. Un mēs strādājam jau 10 gadus un tātad un gada beigās svinēsim 10 gadu jubileju. Jau sākot no 2014. gada tiek ieteikts izmantot dažādas mākslas veidus veselības aprūpes nozarē. Un šo te visus šos te projektus izmanto veselības nodrošināšanai un uzlabošanai. Un tā ir viena no struktūrām un no stratēģijām iesaistīt cilvēkus šī centra darbībā un arī aprakstīt šos te dokumentus un iespējas dažādos politikas dokumentos un īstenot dzīvē, lai aprūpētu cilvēku. Un pēdējais fokus bija kādā veidā, kad jāpaliek mājās pēc iespējas ilgi. Papildus tam mēs arī sagatavojam sabiedrības veselības jautājumiem. Esam sagatavojuši šos dokumentus. Pēdējais ir publicēts 2023. gadā. Un te arī mēs strādājumi jautājumu, kādā veidā uzlabot dzīves kvalitāti un garīgo veselību. Un te arī ir ABC, kādā veidā nodrošināt labu psihisko garīgo veselību. Mūsu centra mērķi ir attīstīt un mācīt kultūrā balstītas pasākumus, kas sekmē veselību un labsajūtu, kā arī sekmē sadarbības starp pētniecību, izglītību un praksi kultūras veselības un aprūpes jomās. Kādas ir mērķi grupas? Mērķi grupas ir veselības un aprūpes sistēmas profesionāļi pašvaldībās, kā arī veselības aprūpes lietotāji. Tāpat arī kultūras darbinieki, zinātnieki, studenti un citas potenciālās grupas. Mūsu darbinieku centrā kopā 5 cilvēki. Mēs mainām viespētniekus. Šobrīd mums ir, piemēram, viespētnieki ir Dejā un arī kas dažādos jautājumos mums ir ārēji lektori, praktiķi, kas ar kuriem mēs arī strādājam kopā un izmantojam viņu palīdzību mācībā. Un muzikā balstīta aprūpe, tas patiesībā nav nekas jauns. Es domāju, ka arī jūs savā praksē daudz izmantojat muziku, taču kā mēs to varam integrēt mūsu veselības aprūpes sistēmā, Nacionālā izglītības programma. Šogad mums bija jubilē 7000 dalībnieku,
Un jautājums ir, kāpēc mūziku izmantot? Mūzika aktivizē visas smadzenes un mobilizē resursus. Tā var uzrunāt cilvēku un atbalsta gan spējas tikt galā, gan arī pašnovērtējumu. Un tādas funkcijas kā katalists, un tas veido saites ar emocijām, ar atmiņām. Un kas ir šis MBC muzikā balstītē aprop? Tas ir sistemātisks muzikas un muzikas izmantošana aprūpē, un tā atbalsta uzlabo dalībnieku labsajūti un izlabo darbinieku psihosociālo darba vidu. Darbinieki izmanto mūziku, deju, ritmu un kustību un integrē to ikdienas aprūpē. Tā tiek individuāli pielāgota un to izmanto sistemātiski, neatkarīgi no darbinieku mainība. Tātad darbinieki var mainīties, bet šī te muzikā balstīta aprūpe paliek. Ir pie mākslinieki, kas sniedz koncerts, bet tad ir darbinieki, kas to izmanto arī jau ikdienas aprūpē. Kad mēs mācam programmai, tas balstās uz pētījumiem, un to ietekmē vairāks pētījumi. Mūzikas neiroloģiskā terapija, mūzikas terapija un mūzikas pedagoģija. Mēs savā darbā izmantojam Lindas Gardneras koncepciju, individualizētā mūzika un Audu un Muskijas pētījumu, kas tika veikts Norvēģijas veselības aprūpes iestādēs. Un Miskijas ir doktors, zināju, doktors. Un mēs izmantojam Kitwood modeli, tas ir personā centrētā aprūpe, un tie ir vizualizācija, kā mūzika var palīdzēt. Mūzika var stimulēt tādus smadziņu centrus, kas parasti netiek aktivizēti aprūpes centrus. Un mūzika dot arī rīks, lai palīdzētu izveidot attiecības, lai iesaistītu jēgpilnās aktivitātēs, un tas var atbalstīt, uzlabot arī tieši darbinieku darbu šādā ziņā. Un kur to visu var mācīties? Mums ir tādi turpinājumi kursi universitātē. Mēs piedāvam arī praktiskus kursus cilvēkiem, kas strādā veselības aprūpēs, kas vēlas iemācīties, kā var izmantot muziku un deju un ritmu jau tīri šādā aprūpes vidē. Viens no mūsu praktiskajiem kursiem ir apmācības kurs pašvaldībās 5 dienas. Mēs tiekamies mēnesī 2 dienas, pēc tam atkal 2 dienas, un man ir teorija, kāpēc tas strādā. Mēs pirms ir teorijas jautājumi, un tad jau mēs tīri pārējiem pie prakses. Tad, kad mēs mācam muzikā balstīt aprūpi, mēs koncentrējamies uz pamata instrumentiem un rīkiem. Te ir mūsu kurs saturs, es tā ātri viņiem izskriešu cauri, bet jūs tā vēlāk varat izspētīt jau detalizētāk. Un tātad vispirms ir teorija, kāpēc muzikas terapija strādā, un tad mēs veidojam šo te skaņu vidi, un te arī tiek analizētas iespējamie dzirdes traucējumiem, un piemēram dalībniekus, kam ir traucēta sensorā uztvere, tos ir savukārt ir vieglāk ar tiem manipulēt, viņi varbūt nespēja tik efektīvi orientēties vidē, un attiecīgi tādā veidā negatīvo impulsu ietekmi uz šādiem veidu pacientiem var būt ilgāk. Svarīgi ir komunikācija, un muzika palīdz izveidot labākas attiecības. Tad tiek veikta esošās situācijas novērtējums, tiek veikta kartēšana, un mums ir dažādas schēmas, kas tiek pielāgotas dažādiem cilvēkiem. Piemēram, ir pacients,
kas mosts pulksten 1:30 naktī, katru nakti vienā laikā, un tad uzliekam tādu relaksējošu mūziku, un tad cilvēks aizmieg. Tātad ietekme ir ļoti jauka, tas patiesībā ir ļoti viegli, bet ietekme ir ļoti liela. Tas tikai viens piemērs, kā tas var strādāt. Taču svarīgi ir ņemt vērā arī kādu muziku. Jums iespējams patīk, ne visiem patīk viena melodija, tad mums jānoskaidro, kas cilvēkiem patīk, piemēram, pacientiem ar demenci. Viņiem, varbūt viņi vairs tik labi nerunā, un tad ir, nu, tas arī ir kādā veidā noskaidrot šīs muzikālās gaumas, un mēs ranžējam muziku, kas cilvēkam patīk vislabāk, tad muzika, kas cilvēkiem nepatīkam, vai kas cilvēkiem kaut kādas negatīvas asociācijas rada. Un tad ir saraksts internetā, piemēram, ja cilvēks ir dzimis 52. Gadā, tad izmanto tādu vecāku muziku un attiecīgi. Tad mums ir dažādi muzikas stili un muzika, kur mēs izmantojam savā darbā. Un tad ir kā plānot muzikas izmantošanu dažādās aktivitātēs. Tas var tikt veikts individuāli, bet var tikt veikts arī grupās. Un runājot par ritmu, kustību un pieskārieniem, tad mēs ņemam dažādas kustības var veicināt ne tikai rehabilitācijā, bet arī jau ņemat vērā novecošanu. Piemēram, aprūpētāji var izmantot dažādas ritmas, piemēram, tā kā pantiņas vai tā kā metronoma veidā. Un tad visgrūtākā daļa dokumentācija, novērtēšana un sistēmiski ieviešana, tas ir ļoti grūti, bet tas ir jādara, lai šī metoda būtu izmantojama arī ilgtermiņā. Ir piemēram, kad tiek dotas zāles, tad arī vajag dokumentēt arī šis te muzikas izmantojums. Un kādi rezultāti? Piemēram, ja jūs pacientam ir nepieciešams 15 minūtes klausīties muziku vakarā, un tam ir laba ietekme, ja tas netiek reģistrēts, tad ja to nav iespējams pierādīt. Respektīvi, nu, mums tas ir svarīgi, lai būtu šāda reģistrācija. Aprūpētājiem ir jāapzinās arī tas, ka muzikas gaume var mainīties laikam ejot, un līdz ar to ir nepieciešams pielāgot muziku, kas tiek izmantot. Un kad muzika tiek plānota, tas ir jāievieš individuāli, tad tas ir jāveic individuāli un katru dienu. Piemēram, 15-20 minūtes pacients klausās to muziku, kas viņam patīk, tieksim no rīta. Piemēram, ja aprūpētājiem patīk dziedāt, tad tas arī var ietekmēt to visu, kā pacients attiecīgi jutīsies dienā. Muzikas iniciatīvas var organizēt arī pirms vai pēc ēšanas, vai, piemēram, vakarā, lai cilvēks nomierinātos. Reizēm ir nepieciešams, ja redz, ka, piemēram, rodas kādi satraukumi vai garstāvoklis sāks bojāties, tad arī, piemēram, aprūpētājs var sākt dziedāt. Un svarīgi, ka šīs iniciatīvas tiek sāktas pirms, nu, šī te viss tas nemieras attīstās tādās negatīvās reakcijās pacientiem. Viens piemērs, kādas ir muzikas aktivitātes grupās, tiek spēlēta mierīga un fona muzika koptelpās, piemēram, vakaros, kad mainās darbinieki, kad dalībnieki ir pie galda, tad arī var nodziedāt dažas dziesmas, cilvēki var dziedāt līdzi. Piemēram, ar 15 kafiju var notikt dziedāšana. Viens no mūsu darbiniekiem tikko aizstāvēja doktora disertāciju par dziedāšanu arī tādos privātā vidē. Piemēram, var arī veidot attiecības ar dziedāšanu. Starp kursiem, ko es jau minēju, šos 2+2+1 dienu, kad
tad mēnesī tās divas dienas, pēc tam vēl pēc nākamā mēnesī vēl divas, tad tiek piemērot šī rīka konkrētai situācijai, tiek ņemt vērā muzikālā gaume. Un otrajā reizē, kad cilvēks attieks, cilvēki jau dalās ar savu pieredzi, pārdomā un apspriež, gan kas labi strādāja, kas netik labi strādāja. Un tādā veidā cilvēki saņem tad vērtīgu informāciju, kas nodara viņiem darbā. Kā jūs redzat, šie kursi ir diezgan aktīvi notikti. Un mēs arī lūdzam cilvēkiem strādāt ar tādiem gan vienkāršākām, gan sarežģītām lietām. Un parasti viņi tiek galā tīri labi. Un mums ir arī tiek uzņemti video, tos es nerādīšu, mēs esam tiešsaitē. Un te arī ir, bet jūs tiem varat iepazīties, te redzams, kā cilvēki uztver šo te muzikas terapiju. Un te jūs redzat viens mūsu motivēt darbinieces, kas ļoti priecājas par to, ka muzikas terapija strādāja un ka pacienta situācija uzlabojās. Un mums ir arī no rītiem ir reizēm negatīva pieredze, ka un stāvkārt ir arī cita pieredze, ka cilvēki dzied kopā, un tas arī ļoti pozitīvi noskaņo cilvēkus. Un te ir māsa Rankhilda, viņa izmanto to, ko viņa ir, tā ir mana skolotāja, viņa izmanto to arī savam vīram, tas te var izmantot ne tikai šajos aprūpes centros, bet arī citur. Un tas palīdz fokusēties, palīdz miegam, palīdz padarīt situāciju patīkamāku. Un tas, protams, ļoti motivē arī aprūpes dalībniekus. Jums nav nepieciešami muziķi. Ik viens var izmantot savu balsi. Tad dziedot, jūs varat iesaistīt pacientus un likt justies viņiem labāk. Jums nav jābūt profesionālām mūziķim. Arī šeit pieredze Marianna, šeit ir Jailhouse rock un tiek tad Elvis Presley mūzika. Un tiek izskaidroti pasākumi, kā tas ir. Un tad pieredze rāda, kā cilvēki ļoti labprāti iesaistās. Tad teiksim, šeit koncerts, un tad viņa darbinieci ļoti labi zina, kurš grib būt priekšā, kurš grib aizmugurē. Un ir bijušas arī tādas situācijas, kad viņi nav, ka rezidenti nav bijuši pagriezti tieši pret klavierēm vai dziedātāju. Bet tad šīs situācijas tika novērstas, un rezidents saglabāja cieņu, un viņiem vairs nebija šādas nepatīkamas izpausmas. Un tad kā mēs varam novērtēt šo te mūzikā balstītu izjūtu un atmosfēras uzlabošanu, tātad sistemātiski izmantot šādu pieeju ir neliels izaicinājums, bet tas ļauj pacientiem justies daudz labāk. Mums ir nepieciešams papildu pētījums, vai pacientiem ar demenci un hroniskām sāpēm tas palīdz izvesļoties, bet šeit mēs redzējām, ka kontrolas grupā un šajā grupā rezultāti bija līdzīgi, un varbūt tā nav pat labākais veids, kā novērtēt, bet izskatās, ka visi ir pozitīvi ietekmēti no šādas te mūzikas, un var vieglāk sagaidīt, kad sāpju atvieglojošie medikamenti iedarbosies. Un tāds ieguvums, mēs redzam, ka šī te metode mums palīdz ikdienas darbā, justies labāk un ir kā atbalsts farmakoloģiskiem līdzekļiem. Un, protams, ir arī ļoti svarīgi, ka mēs šādā veidā darba vidi padarām labāku un arī darbinieki pie mums labāk
jūtās. Bet ir, protams, arī lielākie izaicinājumi, lai mēs būtu veiksmīgi, ir nepieciešams vadītāju atbalsts, ir nepieciešama arī pietiekama apmācība, un ļoti svarīgi, tad mēs aicinām arī vadītājus piedalīties šajās apmācībās, lai visiem būtu kopīga un vienota izpratne par šo te pieeju. Un arī darbiniekiem ir jājūtās drošiem izmantot šādus te pieeju un jāpieņem šādas te izmaiņas, jo tā ir jauna darba metode, un varbūt, ka metode nedar nemaz visiem, arī tas mums ir jārespektē, jo lai mēs varam, protams, spēlēt, atskaņot mūziku, bet ne jau mums visiem ir balss, un ne jau visi mēs esam gatavi kādam dziedāt, bet reizēm izrādās, ka jā, kad es varu dziedāt, un patiešībā tas tiešām darbojas, un tas nav tā, ka tev jābūt ir labai balsī, bet vienkārši šim aprūpējumam cilvēkam jūsu balss ir pietiekami laba. Un, protams, ir nepieciešami papildu resursi, protams, tas ir veids, kā jūs sākat, kā jūs ieviešat jaunu rutīnu, jaunas aktivitātes savā darbā, un, protams, ir nepieciešams arī novērtēt to, kā šis darbojās un kādas ir jūsu atbildības šādā situācijā. Mūzika, tas ir galvenais projekts, bet mēs strādājam arī citiem kultūras izteiksmes līdzekļiem, ar teātri un līdzīgiem. Un es jums parādīšu, kādus mēs esam izstrādājuši vadlīnijas. Tas gan ir norvēģiski, bet jūs vismaz zināsiet, ka tādi ir pieejami. Mums ir grāmata, ko esam sagatavojuši kopā ar vietējo fotogrāfijas muzeju un pašvaldību, tad praktiskas vadlīnijas, kā izmantot fotogrāfiju, kā vēsturiski vēstures fotogrāfijas, lai cilvēkiem raisītu asociācijas un atmiņas, un tas var, un cilvēki var pāršķirstīt un atgriezties pagātnē un savās atmiņās. Ar šo var arī lejuplādēt, bet tā ir norvēģu valodā. Tad ir vēl cits materiāls, kas ir izstrādāts sadarbības procesā, kā māksla palīdz veidot radošas saturīgas sarunas, un atkal to var lejuplādēt un izmantot dažādas iespējamās šādas te mākslas izpausmes sadarbībā ar pacientiem. Un tad mēs esam izveidojami dažādas šādas te grupas, kurās šeit ir studenti, kas ir universitātes kursā. Mēs izmēģinām neverbālo komunikāciju, un tas ir ļoti labi sākot šādu te kursu, kad visi iesaistās grupu darbā. Un šobrīd mēs cenšamies izveidot, izmantot kustības, dejas, dažādas kustības dzīvē, un mēs arī veidējam filmu. Šobrīd mēs to testējam, skatāmies, kā tas darbojas mūsu studentiem, un pēc tam mēs cerams, ka nākamā gada sākumā varēsim jau publicēt šīs te filmas, tur nebūs valoda nekāda, to jūs varēsiet visu izmantot, jo tas nebūs valodas šķērslis, vienkārši radošām izpausmēm, kas palīdzētu. Tad mans laiks ir beidzies, paldies, ka uzklausījāt. Vai mums ir jautājumi mūsu runātājai, lūdzu? Marita, ne slaido ir tukšs, slaido neviens nav uzdevis jautājumu. Vai mums šeit uz vietas kādam ir jautājums? Izmantojam mūziku, deju. Atvainojos, mazliet. Did you catch the translation? Sorry. You can, yeah. No, you have the translation. No, I'm in English. Okay, jūs varat sākt vēlreiz jautājumu.
Man nav jautājums, bet man jāsaka, ka arī mēs izmantojam savā darbā gan mūziku, gan dēju, gan kustības un ritmu. Un jāsaka, ka redzam arī šos rezultātus. Un mums bija viena kliente, kura nerunāja, kurai bija zudušas šīs runas spējas, bet dziedot dziesmiņas, kas viņai bija zināmas, viņa dziedāja līdz vai arī sita ritmiņa līdz. Tā kā tas tiešām ir pierādījies, kad šīs te visas no mākslas, un tas tiešām palīdz. Paldies par jūsu komentāru. Vēl kāds? Jā, lūdzu. Man ir jautājums. Es sorry, arī, jā, sekundīti. Jā, paldies. Es gribu, mums Latvijā ir mākslas terapeita, nu, augstākā izglītība, tātad studiju programma, nu, un tad, protams, sadalās tādā ziņā. Nu, tā arī ir jauna profesija, bet es gribēju par Norvēģiju tad jautāt, cik jums ir Norvēģijā, kā jūs vērtētu izplatīt šis mākslas, nu, kā saka, aprūpes vai mākslas integrēšana aprūpē, cik izplatīta ir sociālajos pakalpojumos vai, nu, vai šaurāk sociālās aprūpes pakalpojumos? Kā jūs vērtētu? Vai tas ir tādā sākotnējā stadijā vai tomēr tā ir tāda ierasta prakse? We have a... Mums ir mūzikas terapijas izglītība divās vietās, un izaicinājums ir tas, ka jautājums, ja tad viņi strādā viens pret vienu, un pat arī pat 24 stundas diennaktī strādāt, viņi nevar pie visiem nonākt, un pareizi, parasti viņi stāsta aprūpētājiem, kā viņi varētu izmantot šos pasākumus. Tie terapisti ir ļoti labi, terapisti sniedzē ir ar parastām ikdienas lietām, bet mums tam būtu jānovada pie ikdienas izmantošanas, jo mūzijas terapijas speciālistus neielaiž. Un kad mēs runājam par šiem te pētījumiem, ir daudz pētījumu Covid laikā tika pārtraukti, un mēs to redzam, ka aprūpētāji var izmantot šīs mākslas izpausmes savās darbībās, bet mums ir nepieciešami abi, bet arī mūzikas terapeiti mums ir nepieciešami. Un Bergenā var mācīties par šādu speciālistu, un... Tad šī te metode tiek izmantota, un mēs, bet tas, ko mēs redzam, ka mūsu metode ir izmantojama, bet mums ir nepieciešams tā plašāks pielietojums. Kamēr, ja šī te metode tiek saprasta, tad cilvēki to var izmantot. Un tiešām es redzu, ka tam ir jānotiek pašvaldību līmenī, jo pagaidām ar saskaņā ar likumu tas nav noteikts, ka šādiem terapeitiem vajadzētu būt. Music therapy, but about how... Mans jautājums bija, cik tas ir izplatīti, cik bieži tas notiek jūsuprāt Norvēģijā. Jā, cik bieži šī te terapija ir? Jūs runājat par to, ka es saprotu, ka tas nav tas pats, bet kā jūs to novērtējat? Vai tas ir plaši izmantots, vai sākumā, sākuma posmā, vai tad ikdienas veselības aprūpes praksē? Vai to būtu jātīsta vairāk? Tā būtu jātīsta vairāk, bet mēs redzam, ka pašvaldību ekonomiskā situācija ir tāda, un ne visas pašvaldības to var atļauties. Un es domāju, ka mums ir mākslas terapijas sākuma tikai pašā Oslo, tas nav attīstīts. Un es domāju, ka tas labi darbotos, bet mēs varētu sasniegt daudz vairāk cilvēkus, ja arī šie te aprūpētāji izmantotu šo te kultūru. Be some other questions or comments? Vēl citi jautājumi vai komentāri? Ja nē, ja nav, tad teiksim paldies.
Un tagad mums ir jānoslēdz šodienas vērtīgo konferenci. Mēs esam apmainījušies ar idejām, uzklausījuši, dzirdēju, ka mēs patiešām arī šādā veidā palīdzam viens otram un arī palīdzam cilvēkiem uzlabot viņa dzīves līmeni. Kā mēs jau dzirdējām, pasaulē 55 miljoni iedzīvotāji cieši no demences, bet mēs redzam, ka mēs varam iedarbīgi izmantot preventīvus pasākumus un liels paldies par piemēriem, kas tika minēti. Es ceru, ka tas nonāks līdz konkrētiem pasākumiem vietējā līmenī, pašvaldību līmenī, NVO līmenī, personīgā līmenī, kad mūsu draugiem vai kolēģiem būs vai radiniekiem būs nepieciešama palīdzība. Aicināšu Dainu Mažecku, kura būs rītdienas moderātora un ir viena no pasākuma organizatoriem. Aicinu teikt kādus vārdus, jo rīt būs ļoti interesanta tēma. Mēs runāsim par pilsētām, kuras ir draudzīgas dažādu vecumu cilvēkiem. Un tāpēc es aicināšu Rūdi Rubeni man pievienoties, kurš būs rītdienas moderators vienai konferences daļai. Tad, lai jūs būtu jau saintriģēti par rītdienu, labdien, un varbūt, kad jūs redzējāt programmas pieteikumu divas dienas, un varbūt kāds no jums brīnījās, kāpēc demence un visām paaudzēm ērta pilsēta ir vienā konferencē, bet es nezinu, vai jūs esat pamanījuši, ka tās lietas, kas tika minētas Piretas stāstījumā no Igaunijas, Igaunijai kompetences centrs vairāk un vairāk domā par vides pielāgošanu un arī pirms tam tika minēts, ka nepietiek ar atbalsta telefonu līniju, ka tā ir informatīva informācija un uzticēšanās līnija. Es pati esmu pārņemta ar arhitektūras un būvētās vides potenciālu padarīt, izveidot šādas tikšanās vietas, radīt drošu apkārtni, vidi, un veicināt labas iespējas iekļaujošai videi, un esmu mana profesionālā darbība ir vairāk saistīta ar sociālo jomu un kontaktu veidošanu starp Ziemeļvalstīm un Baltijas valstīm, un tāpēc esmu ļoti priecīga, ka Rūdis Rubens, kurš ir profesionāls arhitekts, mums pievienosies un arī rītdien palīdzēs vadīt pasākumu. Jā, neliels komentārs par manu pieredzi šodien. Es kā arhitekts, man tiešām ļoti patika redzēt dažādus piemērus. Un komentārs ir par to, ka tas ir zinātnisks pētījums, ka pie būvētā vide var ietekmēt jūs pozitīvi, novēršot demenci. Un es kā arhitekts, vai mēs kā arhitekti intuitīvi cenšamies radīt unikālas vietas un radīt kaut ko tādu, kurā cilvēks jūtās labi un kurā ir loģiski piedāvājumi un loģiski risinājumi, īpaši Latvijā un Rīga, tā turpmākajos gados, kad mums būs jārenovē, piemēram, padomju dzīvojumā sēkas mums vienmēr ir nepieciešams kopējs veids, kā to darīt. Un kāda būtu labākā pieeja šiem jautājumiem, tāpēc ir ļoti vērtīgi, ka ir spēcīgs un labi pamatoti iemesli, kāpēc lietas jāveic cilvēciskākā veidā, un tā man ir tāda laba saikne ar šo lietu.
Es domāju, ka rīt mums būs tiešām ļoti interesanta diskusija un prezentācijas, taču šodien mēs vēlamies pateikt paldies, vai ne? Es vēlētos pateikt šodienas runātājs, uzaicināt visus runātājus nākt tev uz skatuvi, kā arī pateikt paldies dalībniekiem konferences zālē, kā arī dalībniekus, kas pieslēdzās internetā, bija vairāk par 100 dalībniekiem, kas klausījās Latvijas kanālu šai pārēdei, un vairāk par 100 dalībniekiem, kas sekoja angļu valodā. Es varu informāt, kā gan dalībnieki, gan tiešsaitē visi dalībnieki, tā bija ļoti diversa grupa, gan no pašvaldībām, gan Baltijas valstīs, Ziemeļu valstīs, gan universitātēš, gan profesionāļi, gan sociālās veselības aprūpes jomās, gan arī pētnieki. Lūdzu, palieciet kopā ar mums, kas seko tiešsaistē. Apmeklējiet mūsu pasākumu arī rīt, un tie no jums, kas ir šeit, zālē, mēs turpināsim ar sarunām, tad jau ārpus šīs zāles. Un tagad mēs aicinām runātājus nākt skatuvu. Laura, Piret, lūdzu, nāciet. Lūdzu, nāciet visis. Liels paldies. Paldies. Vēlreiz paldies runātājiem, paldies klausītājiem un tiekamies rīt un turpināsim mūsu diskusijas jau ārpus zāles, kur būs sagatavots nelielas cienasts. Paldies, atā.